mēs varbūt ķeramies pie veiksmes stāsta, es gribētu padalīties ar tādu novērojumu. Es braucu uz Liepāju un domāju, es biju daudz kur pasaulē startup pasākumos un parasti startup cilvēki visur izskatās vienādi. Apmēram šādi. Kedas džinsas, tēkraklis un hūdīs. Un tad es atbraucu uz Liepāju un šeit ir savādāk. Flip-flopi, šorti, tēkraklis un snorkels. Un ir labāk. Es jums teikšu, ir labāk. Jā, tad mēs esam laikam lielākais inkognito startups Latvijā, par kuru daudz nezin, spriežot pēc paceltajām rokām vai nepaceltajām. Lai gan mēs selfajā strādājam jau 10 gadus. Un kompānijas var iedalīt un dēvēt dažādi. Veiksmes stāsti, neveiksmīgi, neatkarīga pasākuma veidotāja žūrija mūs ir ierindojusi kategorijā veiksmes stāsti, un es to nemaz neapstrīdēšu šodien. Bet es jums gribētu pastāstīt par piecām lietām, kas tiešām, ko es uzskatu, kas ir mūsu veiksmes pamatā, strādājot un veidojot šo uzņēmumu. Bet tepat laikā es gribētu piemetināt, ka jebkuram veiksmes stāstam ir arī tajā ceļā ir ļoti daudz arī neveiksmes. Un ja kādreiz būtu kāds panels, ja, neveiksmīgākie startupi Latvijā, es arī varētu tur piedalīties un nosaukt piecas un varbūt vairāk lietas, kas mums nav izdevušās. Bet šodien runāsim par veiksmi. Un tā pirmā lieta, ko es uzskatu, kas ir mūsu veiksmes pamatā, bet varbūt pirms es sākšu par to nedaudz par Selfai. Tātad Selfai ir e-komercijas platforma. Mēs piedāvājam nu jau vairākiem tūkstošiem cilvēku un uzņēmumu internetā izveidot savus veikalus un pārdot dažādas lietas internetā. Mūsu galvenie klienti ir Amerikā, Rietuma Eiropā un arī pa visu pasauli. Latvijā mēs īpaši nereklamējamies, lai gan lielākā daļa komandas mums strādā šeit, kāda trešdaļa mums strādā attālināti arī citās zemēs. Mēs esam aktīvi piedalījušies dažādos startup pasākumos, man ļoti patīk būt komunā, bet jā, tādā atpazīstamības ziņā un klientu ziņā Latvija mums neierindojas pat varbūt top 20-iekā. Diemžēl tā ir sanācis, ka mūsu klienti ir ārpusē, un kas ir, es domāju, laba zīme, jo mums vajag veicināt eksportu. Tad runājot par veiksmēm, pirmā lieta, ko es gribētu piemitināt, ir komanda. Te jau izskanēja arī panelī, kad komanda ir lielākais neveiksmu cēlonis un faktors, it īpaši agrīnā stadijā. Un veiksmi atrast labus līdzdiminātājus un labu komandu tiešām ir veiksmīga uzņēmuma pamatā. Un mūsu komanda, mēs sākām triju cilvēku sastāvā, Kristaps, Jurijs un es, un mēs šobrīd arī pēc 10 gadiem katru dienu ceļamies, ejam uz darbu, strādājam, un mums tā interese un tas draivs nav nekur pazudis. Un tā ir milzīga veiksma atrast tik labus komandas locekļus, kofonderus, un es esmu priecīgs, ka mums tas ir izdevies un sanācis, un mēs esam pārdzīvojuši visu to laiku bez tādām lielām neveiksmēm un nesaskaņām. Un es domāju, tas ir tāds viena no veiksmes atslēgām arī mums. Otrs veiksmes faktors ir nauda. Te jau runāja arī pāris investori par naudu. Varbūt mazāk par investīcijām, lai gan mēs viņus esam savulaik piesaistījuši. Es par naudu domāju tādā ziņā, kad nauda un naudas aprite un naudas pelnīšana ir jebkura biznesa tāda pamatnodarbe. Ja? Un es gribētu visus iedrošināt, sākt domāt par biznesu, sākt veidot biznesu, prasot par to naudu klientiem. Mēs arī sākām Selfai, un no pirmās dienas tas ir bijis maksas servis. Un klienti par mums par to ir maksājuši naudu. Līdz ar ko mums vienmēr ir bijusi opcija piesaistīt investīcijas, nepiesaistīt investīcijas, būt pelnošam uzņēmumiem un strādāt un veidot uzņēmumu daļai pēc mūsu noteikumiem. Jūs droši vien atskaitot startupus, jūs neredzēsiet nevienu citu biznesu, kurš neprasa naudu par savu servisu. Un startup pasaulē
ir tāda izpratne, kad sākot strādāt un palaižot varbūt beta produktu, var mierīgi pusgadu, gadu strādāt un neprasīt klientiem par to naudu, bet nodrošināt viņiem pakalpojumu. Bet jūs neatradīsiet Liepājā nevienu restorānu, kas ir tikko atvēries un teikt, pusgadu jums viss ēdiens pa brīvu, mēs te gribam noslīpēt meņu un tikai tad mēs sāksim prasīt par to naudu. Un es arī uzskatu, ka biznes ir jāveido domājot par to, kā pelnīs, un arī jāprasa feedbacks no klientiem prasot par savu servisu naudu, jo tikai tad var saprast, vai tas pakalpojums ir vajadzīgs, nav vajadzīgs, vai tas biznes ir dzīvotspējīgs vai nav. Un man šīta filozofija ir jau bijusi no pirmās dienas, kad par pakalpojumiem un, ir jāprasa nauda, jo tikai tad var domāt par attīstību un strādāt ar klientiem un veidot uzņēmumu. Trešā lieta, ko arī panelīna nedaudz pieskārās, mūsu gadījumā ir niša un mūsu klienti. Es nevarētu, pazīstot sevi, es nevarētu iedomāties, kad es ar tādu pašu entuziasmu 10 gadus strādāju, piemēram, Enterprise Sales kompānijā. Jo priekš manīm tas nav interesanti. Un ir ļoti svarīgi, kad jūs kā dibinātāji, ka jums ir tas founder market fit, ka jūs pat bez varbūt īpašiem panākumiem vai grūtībām, jūs ejat cauri tam biznesam un katru dienu jūs tomēr pieceļaties un jums ir tāds nenormāls drives, Un tas biznes, tā niša, jūs iedvesmo un liek jums strādāt tālāk un jūs motivē. Un mūsu gadījumā e-komercija ir kaut kas tāds, kas man ir ļoti tūs. Un arī klienti, ar ko mēs strādājam, viņi ir ļoti līdzīgi, kādi mēs bijām pirms uzsākām Selfai. Jo mēs arī, es piemēram biju dizaineris, man kolēģi ir programmētāji, mēs tirgojām dažādas lietas internetā pirms Selfai. Tā mums radās doma arī par platformu. Un mēs vienmēr esam bijuši šajā te biznesā iekšā, un arī pēc 10 gadiem šī niša un industrija mani iedvesmo, motivē, un es domāju, tas arī ir neatņems veiksmes tāda sastāvdaļa arī mums. Un jums arī par to vajadzētu domāt, veidojot jūsu uzņēmumus, vai pēc 10 gadiem, 20 gadiem jūs būsiet ieinteresēti šajā biznesā, Un gribēsiet tur strādāt ar klientiem, kas jums ir, industrijā, kas jums ir, jo tā ir, man liekas, ļoti svarīga lieta, par ko varbūt retāk domā. Daži uzņēmēji, viņi varbūt dzenās vairāk pēc tādas perspektīvas, kur var nopelnīt vairāk naudu, bet tas tāda, man liekas, ir īstermiņa domāšana. Ceturtā lieta, kas mums ir daļēji visiem kopīga, un ir bijusi svarīga arī mūsu biznesā, ir tehnoloģijas. Un ar tehnoloģijām es domāju arī cilvēkus, kas viņas veido. Un mēs esam savā ziņā laimīgi un svētīti, ka mēs dzīvojam šajā reģionā. Jo ticiet man izveidot startup kompāniju uz tehnoloģijām, balstītu kompāniju, piemēram, Itālijā, ir mazliet grūtāk. Mums ir tā iespēja piekļūt fantastiskam talentam, kas ir inženieri, programmētāji, cilvēki, ar ko var veidot tehnoloģiskas kompānijas. Un es te piesaucu Itāliju, ja, varbūt, ja jūs gribat veidot arhitektu biroju vai dizaina startupu, tā ir tā vieta, kur jums būtu jāiet. Bet Latvijā, Baltijā tehnoloģijas, manuprāt, tam ir veiksmīga tāda augsne, un te var dabūt talentu cilvēkus, kas strādās uzņēmumā un ar ko kopā varēs veidot augstas pievienotās vērtības uzņēmumus. Un arī mēs esam bijuši veiksmīgi, piesaistot mūsu kompānijā labus programmētājus, labus inženierus un beigās nododot ļoti labu produktu arī mūsu klientiem. Un bieži vien, kad mēs runājam, vai tie ir investori vai kādas citas lielākas kompānijas, viņi brīnās, kad ir salīdzinoši mazu cilvēku skaitu, mēs varam, kā teikt, izdarīt lielas lietas. Un tas nav tikai mūsu Selfai gadījumā, bet arī ļoti daudzos citos startupos, kas ir mūsu reģionā. Nu, un visbeidzot tāda piektā lieta, kas, manuprāt, ir vissvarīgākā un kas ir ļoti būtisku lomu veidojas arī mūsu stāstā. Esiet jūs, kas ir šī startup komūna. Un
bez maz vai jūs varat ignorēt visas iepriekš minētās lietas, un tas varbūt uz jums neattiecās. Es minēju, piemēram, komandu, bet tikpat labi jūs varat strādāt viens pats pie savas idejas. Es minēju naudu, tikpat labi jūs varat nepiesaistīt investīcijas un no paša kapitāla veidot uzņēmumu. Es minēju vēl daudzas citas lietas, bet Latvijā mums ir izdevies izveidot startup komunu, kur notiek ļoti bieži pasākumi, kur viens otru pazīst un uzņem un atbalsta. Un visu šo 10 gadu gaitā es esmu novērojis, ka no tāda maza bariņa cilvēku, kam bija milzīgs entuziasms un daudz ideju, mēs esam ļoti strauji izauguši par tādu jau reģionu, ļoti aktīvu reģionu, ar daudz jau miljardu vērtām kompānijām. Un šīs te tehnoloģijas un šī te startup kustība nu jau spēlē tādu nozīmīgu lomu arī kopējā tādā tautsaimniecībā. Un šī ir mūsu visu kopējā veiksme, ka mums ir šī te komūna, mēs esam izveidojuši tādu sistēmu vai tādu ģimeni, kolēģus, kur mēs varam smelties iedvesmu, zināšanas, pieredzi un attīstīt veiksmīgi savus uzņēmumus. Un tā ir bijusi tāda neatsverama sastāvdaļa arī Selfai gadījumā, un man ir milzīgs prieks, ka man arī aicina uz pasākumiem, un es varu dalīties, pastāstīt par savu uzņēmumu, atbildēt kādiem jautājumiem. Jo es esmu ļoti daudz mācījies arī no šīs te komūnas, no cilvēkiem, kas ir bijuši apkārt, un bez viņiem droši vien daudzas lietas būtu izdarītas sliktāk un varbūt vispār būtu kādā brīdī mets plint krūmos. Nu tālūk, tie ir tādi pieci veiksmes faktori mūsu stāstā. Es ceru, ka tas jūs iedvesmos veidot savējo ar tiem pašiem, varbūt citiem. Faktoriem, bet vienmēr atgriezieties komūnā, dalieties ar savu pieredzi, veiksmīgu, neveiksmīgu, un pie iespējas arī dodiet šo te zināšanas un savu pieredzi, arī investīcijas tālāk jauniem startupiem, un uz šīs nocis arī gribētu noslēgt.